Re, viss ēters ir te! Tā izskatās šobrīd Rīgas centrā Līvu laukumā. Galvaspilsētā turpina pamatīgi snigt un arī tuvākajās stundās snigšana varētu tikai īslaicīgi rimties. Snigšanas laikā arī redzamība pasliktinās vismaz šurīt no Zaķisalas ēkas jumta esošās kameras pilsētu nemaz nevar saskatīt. Viss ir pilnībā balts. Braukšanas apstākļi galvaspilsētā slikti, lai arī ielas sāk tīrīt, tomēr tās nav iespējams iztīrīt visus uzreiz. Braukšanas apstākļi uz valsts lielākajiem ceļiem slikti arī pārsvarā valsts centrālajā daļā, jo sniegmākoņi, kas naktī nākuši no Rīgas līča un turpina virzīties pāri Vidzemes rietumu un dienvidu daļai, kā arī Rīgai. Braukšanas apstākļi uzlabojušies posmā no Tūjas līdz Ainažiem. Tur snikšana mazinājusies savukārt uz dienvidiem no Tūjas līdz pat Rīgai jāreiknās ar snikšanu un sarežģītiem braukšanas apstākļiem. Tāpat Vidzemes šosei līdz Līgatnei un līdz pat Sēnītei arī braukšanas apstākļi tur slikti un Daugavpils šosei joprojām ar apsnigušu virsmu. Nedaudz aplodojuši ceļi, nedaudz sniega ir arī dažviet Kurzemē un Zemgalē, bet valsts austrumu daļā nokrišņi ir bijis pavisam maz un tur braukšanas apstākļi šorīt ir labi. Par laiku dienas gaitā joprojām no Rīgas līča turpinās virzīties sniegmākoņi, kas skars pārsvarā valsts centrālo daļu un Rīgu, citviet tikai īslaicīgs sniegs un arī galvaspilsētā dienas otrajā pusē jau sniks mazāk, debesis skaidrosies un šodien daudziet uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra Kurzemē šodien paaugstināsies līdz +2, +4 grādiem, tātad neliels atkūsnis. Arī valsts centrālajā daļā +1, +2 grādi, bet austrumos saglabāsies sals no 0 līdz -1 grādam, pūtīs mērens ziemeļrietumu vēšu un medicīniskais laiktips šodien otrais labvēlīgs. Rīgā tātad tuvākajās stundās turpināsies pamatīga snikšana, pēcpusdienā debesis biežāk skaidrosies un tikai brīžiem uzsniks. Temperatūra paaugstināsies līdz 0, +2 grādiem, līdz ar to sniegs nedaudz kusīs, tomēr droši, ka šāds sniega daudzums nenokusīs pilnībā. Un par laiku brīvdienās tad ziema pieņemsies spēkā. Sestdienas rītā Vidzemē gaisa temperatūra pazemināsies pat līdz -10, -13 grādiem, citviet valstī -1, -6 grādi un arī dienā lielākoties sals no 0 līdz -4 grādiem, bet piekrastē nedaudz siltāks +3 grādi. Sestdiena būs pārsvarā saulaina, Kurzemē būs vairāk mākoņu un tur pavisam sīks slapš sniegs iespējams. Savukārt svētdien Latvija no dienvidrietumiem sāks šķērsot plaša nokrišņa zona. Naktī Kurzemē un Zemgalē sniegs un putenis. Temperatūra pazemināsies līdz -4, -9 grādiem, piekrastē siltāks ap 0 un dienā sniegputenis būs pārņēmis visu valsti. Sniegs stipri un ilgstoši, Kurzemē sniegs pāries Lietuvu. Gaisa temperatūra -2, +2 grādi un ievērojami pastiprināsies austrumu vēš, brazmās ziemeļkurzemē līdz pat 20 metriem sekundē. Un līdz ar augstā laika iestāšanos un snikšanu, putināšanu ir diezgan droši, ka arī slēpošanas trases tuvākajās dienās sāks darbu, jo Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra arī gandrīz visu nākamo nedēļu visticamāk saglabāsies stabila zem nulles un arī nākamnedēļ bieži sniks. Valsts rietumu un dienvidu daļā sniegs ik pa laikam pāries Lietuvu. Pastāv iespēja, ka atsevišķs reģions var skart plašs aplidojums, jo šobrīd izskatās, ka var būt situācija, ka lietus līst, kad gaisa temperatūra ir nulle vai nedaudz zem nulles. Šādā situācijā veidojas ļoti plašs un bīstams aplidojums, bet par to, protams, sakosim līdz informācijai un brīdināsim.